Šīs nedēļas sākumā no amata atbrīvota Valsts sociālās aprūpes centra Rīga direktore Inese Paudere saistībā ar konstatētajiem pārkāpumiem centra saimnieciskajā darbībā. Kādu vērību uzraugošās institūcijas pievērsīs citiem aprūpes centriem un kāda ir aktuālā situācija ar bērnu adopciju? Šos un arī citus jautājumus pārnāsim ar labklājības ministru Jāni Reiru. Labrīt. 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 Sāksim ar sociālās aprūpes centru Rīga pārkāpumi saimnieciskajā darbībā, kas esot ļoti nopietni. Šādu formulējumu mēs lasījām. Kas īsti tie ir? Tas ir saistīts ar iepirkumiem, tas ir saistīts ar pieņemtiem darbiniekiem un mēs nevarējām šos cilvēkus atrast darba vietās. Es man grūti kvalificēt, neesmu jurists, kā tas saucās, jā, bet, piemēram, vienā no pārbaudēm, kur pārbaudīja pakalpojumu sniegšanas kvalitāte, bija konstatēts, ka bērnu aprūpes centrā kapseļielā rozetes nav sakārtotas ar gaismām slikti un konstatējam, ka tur ir elektriķa štata vieta. Atnākot uz šo iestādi, runājot ar darbiniekiem, visi sūdzējās, ka ilgus gadus paši skrūvēja lampiņas iekšā, paši starta kaut kādas tādas darbības nesaistītas, un neviens nepat nezināja, ka ir elektrītas darbā. Un, šis, es domāju, ir nozīmīgs pārkāpums. Mēs arī atraduši esam situācija, kad izsludināts konkurss uz vienu termiņu, bet noslēgts līgums pavisam uz citu termiņu, daudz garāku nekā konkurss ir izsludināts. Tā kā šie ir ļoti nozīmīgi pārkāpumi. Pirms tam jau bija divi administratīvie sodi par pakalpojumu sniegšanas kvalitāti un uzraudzību, bet šis bija pilns mērs un es parakstīju līgumu. Parakstīju atlaišanas rīkojumu. Pieņemti darbinieki, kurus neatrod strādājiem realitātē. Tas nozīmē, ka tas ir pozīcijas, par ko arī atalgojums tiek izmaksāts. Bet viennozīmīgi. Vai varat minēt, cik šādus neatrodams darbinieks konstatējāt? Tiek precizēts, jo tas nav tikai bērnu aprūpes centrs, ir tātad sociāla aprūpes centrā Rīga ir vairākas filiāles. Un viņas neatrodās vienā vietā. Un šī lieta tiek precizēta, bet kopējais sociāla aprūpes centrā Rīga, izanalizējot jau esošās štata vietas, mēs esam atraduši iespēju palielināt atalgojumu darbiniekiem, kas strādā tieši ar bērniem no 1. Janvāra. Un mēs esam atraduši iespēju palielināt aprūpētāju skaitu par 17 cilvēkiem. Tas ir ļoti nozīmīgs skaits, un tas arī varbūt risinās to problēmu, kas ir saistīts ar to, ka saka, ka nav trūkst aprūpētāju. Bet tātad mēs samazināsim tehnisko personālu skaitu, kas ir neproporcionāli liels, un veltīsim un apmaksāsim tieši to, kas ir vissvarīgāk, tos cilvēkus, kas strādā ar bērniem, ar cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Minējāt, ka ir pārkāpumi arī iepirkumos, vai ir aizdomas, ka kāda no amatpersonām, piemēram, ir saņēmusi finansiāli pēc tāpēc labums? To mēs nevaram paredzēt vai redzēt, bet tiklīdz tika izņemts dators ar visu informāciju, tā atbildīgā, cita atbildīgā amatpersona uzrakstīja atlūgumu nākamajā dienā. Ja tas, es domāju, tas par kaut ko liecina, bet ministrija gatavo iesniegumus atbildīgās institūcijās, lai izvērtē, jo mūsu kapacitātē nav iespējas izvērtēt šādas likuma pārkāpumus. Acīm redzot, tad jautājums gluži loģiski izriet no tā, ka šī ir lielā mērā kapseļiela situācija, kā ar citiem sociālās aprūpes centriem, vai tur tiks veikta kāda īpaša pastiprināta pārbauda, kā ministrija pievērsīsies, apskatot iespējams citur arī ir daudz nesošu darbinieku. Jā, es gribētu pateikt to, ka mēs pārbaudas tiek veikts vienmēr, un arī pirms šī te skandāla, kas ir bijis ar aizliegto paņēmienu, mēs esam veikuši pārbaudes un esam sarakstījuši veselu ieteikumu gūzmu, varētu tā teikt, un skaidrs, ka nekas no tā nebija izpildīts pa šo laiku, kamēr tika konstatēti pārkāpumi.
bet pārbaudes tiek veiktas, bet patreiz ir arī ļoti sabiedrības ļoti liela iesaiste šajās te pārbaudēs. Un es domāju, ka svarīgi ne tikai pārbaudīt vai skatīties, kā tiek iepirkti, veidot iepirkumu un štata vietas, bet arī kā tiek nodrošināts pakalpojums. Un šeit šie brīvprātīgo kustību, ko Labklājības ministrija atbalstīja un atvēra bērnu namus, praktiski ļoti pozitīvu, deva pozitīvu iespēju, ka šie cilvēki, kas nāk brīvprātīgi strādāt un palīdzēt aprūpēt bērnus, viņi arī ir tādi kā sabiedrības kontrolieri. Un tāpēc es varreiz gribētu arī aicināt pašvaldību bērnu namos atvērt šos bērnu namus sabiedrībai, atvērt brīvprātīgiem darbiniekiem un ļaut viņiem arī redzēt, kā notiek šis pakalpojums, kā tiek sniegts pakalpojums un pašiem arī palīdzēt, ja trūk šo te darbu roku aprūpē. Par adopcijas jautājumu daudz runāts, īpaši pēdējā gada laikā, kāda pat labam ir situācija? Vai vairāk bērnu tiek adoptēti uz ģimenēm un vai joprojām ir liels tas bērnu īpatsvars, kurus adaptē uz ārzemēm? Tātad pagājušais gads bija pirmais gads, kad uz ārzemēm tika adoptēts mazāk nekā Latvijā. Un Latvijā šis skaitlis bērnu adopcija ģimenēs ir stabils, apmēram 130 plus mīnus bērnu katru gadu, bet uz ārzemēm šis īpatsvars ļoti krasi ir samazinājies. Un tas ir saistīts arī ar to, ka ar dažiem mītiem, ja, un viens no mītiem, ka ārzemnieki adoptē gan bērns, kuriem ir īpašas vajadzības slimības, gan arī vecākus bērns, ka Latvijā to negrib darīt. Nu, ārzemnieki arī grib adoptēt mazākus bērns un arvien mazāk adoptē bērns, kuriem ir īpašās vajadzības. Bet šeit mēs esam izveidojuši sistēmu, kā palīdzēt bērniem atrast ģimenes, un kaut kādā sākotnējā posmā tas būtu audžu ģimenes. Ir ļoti nozīmīgi palielināts atalgojums audžu ģimenēm dubultots, un arī uzturlīdzekļu apjoms ir dubultots par audžu ģimenēs atrodošies bērniem. Bet tā robeža starp nevar un negrib vai par to adaptēšanu, kurā brīdī nu, tā ir vienkārši negribēšana varbūt vecāku bērnu ņemt, un kurā brīdī ir kaut kāda juridiska nepieejamība? Es domāju tā, es šeit ļoti nevaru vienā gadā mainīt visu sistēmu. Ja pie mūsu sistēmas, kur ļoti liela priekšrocība bija ārzemniekiem adopcijā, ja, viņiem praktiski vispirms varēja iepazīties ar bērnu, veidot kontaktus, un tad, nu, ja sanāk kontakts, tad veidot adopciju. Kā bija Latvijā? Latvijā bija tā, ka vecākam iedod lietu bez bildes, iedod lietu, kur ir slimība aprakstus uz divām, trīs lapām. Ja? Nu, es domāju, jebkurš nobītos. Ja? Pirmkārt, mēs šo gadu veltījām tam, lai radītu vienādas apstākļas Latvijas adoptētājiem ar ārzemniekiem. Un būtu iespēja arī pirms tam redzēt bērnu. Skaidrs, ka pirmā atruna bija nē, mums taču ir pirms adopcijas periods un tā tālāk iepazīšanās. Jā, bet tas pirmais kontakts, kas ir nepieciešams, tas izpalika. Un tagad mēs veidojam normatīvo bāzi, lai būtu iespējams ātrākā veidā iepazīties. Ļoti liela rezerve adopcija ir audžu ģimenes, jo daudzās valstīs adopcijas tiem, kas adoptē, kas palīdz valstī šo ļoti svarīgo funkciju veikt, to bērns, kuri nonākuši grūtā situācijā, viņam atrast ģimeni, tiek maksāt uzturu līdzekļi, palīdzēts ar uzturu, ar medicīnu, izglītības jomā, un es domāju, ka mums arī jāspēr šie soļi, jo praktiski patreizējā situācijā audžu ģimene audzinot šo bērnu, palīdzot īslaicīgā posmā, ja viņa grib adoptēt, viņai ir praktiski ļoti smagi. Tas ir gan finansiāli, jo bieži šīs audžu ģimenes viens no cilvēkiem nestrādā. Tas ir fakts, jo nav iespējams veikt šo procesu audzināšanu tādā apjomā, kā normāli. Darbs, tas ir pilnmēr darbs, un te var teikt, jā, bet kā bioloģiskā ģimenē audzina un tā tālāk dara. Šeit ir jāsaprot, ka ļoti daudz no šiem bērniem ir gan veselības problēmas, gan uzvedības traucējumi. Līdz ar to ir
sākotnēji ir jāiegulda milzīgs darbs, lai temats plašs un komplicēts katrā ziņā, bet par vēl vienu ļoti, ļoti skaļu un aktuālu tematu vēlamies jautāt par bērnu psihoneiroloģisko slimnīcu Ainažu par notikumiem. Tur tiesības sargs šos te ir nodēvējis par spīdzināšanu savukārt. Darbinieki saka, ka viņi ir nepamatoti apmeloti, nu, un ārstniecības metodas esot dažādas. Būtiska problēma ir darbinieku trūkums. Un ir arī ziņas par to, ka Ainaža ir viena no tām vietām, kur no bērnu namiem tiek nosūtīti tie bērni, no kuriem netiek īsti galā. Iespējams, pat tāda iebiedēšanas iestāde. Kāds ir jūs komentārs par to? Nu, es esmu vairākas reizes teicis un vērsis uzmanību uz to, ka mūsu valstī ir izveidota karuseļa sistēma, un ne tikai PVN karuseļa sistēma, bet arī ar bērniem. Tātad šis izpaužās tā, ka bērni ievieto bērnamā un tiek maksāts par bērnu uzturēšanu bērnamā. Tālāk no šī bērnama bērns tiek pārvietots uz internātskolu, trauma, vietas maiņa. Internātskolā maksā izglītības ministrija pilnu samaksu par bērnu. Tātad jau saņem bērnu nams pilnu samaksu un internātskola. Tātad 5 dienas internātskolās, 5 dienas bērnamā tukšs bērnams, ja, nav bērna. Un tad vēl internātskola aizsūta to bērnu uz psihoneiroloģisko slimnīcu vai bērnams aizsūta. Un tad jau pieslēdzās veselības ministrija, kur maksā par to pakalpojumu. Es esmu vērsis uzmanību. Es gribu pateikt arī to, ka no sociālajiem aprūpes centriem, kas ir valsts pārziņā, mums nav informācijas, ka ir kāds bērns psihoneiroloģiskā slimnīcā. Tie ir pašvaldību bērnam, un es esmu arī dzirdējis to, ka tiek šādā veidā disciplinēts. Ja? Un to arī atzīst paši darbinieki, ka varbūt dažiem tur, es domāju, ka daudziem tur bērniem nevajadzētu būt. Un es šeit saskatu vienu ļoti lielu problēmu. Ir pacelta problēma, bet nav risinājumu, mēs neredzam piedāvājums risinājumam un vajadzētu būt kaut kādai ceļa kartai vai risinājumu. Piemēram, tas, ka mēs vairs nesūtīsim bērnus, kuriem ir veselības traucējumi vai nevis veselības traucējumi, bet uzvedības traucējumi, kuriem nekādas problēmas nav ar psihoneiroloģiskām lietām uz slimnīcām, jo bērns pats nevar, kā vakar komentēja direktori, ka bērni paši prasās, lai viņus piesien. Ja? Šeit bērns pats nevar paņemt no bērnu namu un aiziet uz psihoneiroloģisko slimnīcu. Ir dakteris bērnu namā, kurš izraksta šo norīkojumu par uzvedības traucējumiem, un ir dakteris psihoneiroloģiskā slimnīcā, kurš pieņem šo bērnu. Ja? Tas ir viens, tātad vajadzētu nolēmt, ka mēs bērnus nesodām un bērnus uzvedības traucējumiem nesodām. Otrakārt, ja psihoneiroloģija ir tik svarīga nozara, tad vajadzētu pateikt, ka nevajag piepildīt gultas vietas. Tad varbūt var atrast tos līdzekļus, lai neatkarīgi no pacientu skaita šī vienība saglabātos, lai būtu šī vienība, jo tiešām var būt vairāk vai mazāk cilvēki, ja tas sanāk, ka te izskatās pēc tā, ka tā slimnīca tika piepildīta tikai tāpēc, lai saglabātu finansējumu. Varbūt vajag nolemt, ka tik svarīgai jomai šis finansējums jābūt ir konstants, neatkarīgi no slimnieku skaita, ja, lai nebūtu šādi te ieinteresētība tos bērnus turp, šurp vadāt. Un treškārt mēs aizpildam šīs vietas un pēc tam miljoni tiek ieguldīti, lai labotu tās kļūdas un tās problēmas, kas ar to bērnu notikušas.